Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 9. Nodaļā. Jēzus tiem sacīja, patiesi es jums saku, daži no tiem, kas šeit stāv, nāvi nebaudīs, pirms nebūs redzējuši Dieva valstību ar spēku atnākam. Un pēc 6 dienām Jēzus ņēma pie sevis Pēteri, Jēkabu un Jāni un uzveda to savrup kādā augstā kalnā, un viņš tapa pārveidots to priekšā. Viņa drēbes tapa mirdzoši baltas, kā neviens balinātājs uz zemes nespēja balināt. Viņiem parādījās Ēlija ar Mozu, un tie sarunājās ar Jēzu. Un Pēteris vērsās pie Jēzus un sacīja, Rabi, šeit mums ir labi. Taisīsim 3 teltis, vienu tev, vienu Mozum un vienu Ēlijam. Jo viņš nezināja, ko sacīja, tādēļ, ka tie bija pārbijušies. Un padebesis to sapēnoja, un balss nāca no padebeša. Šis ir mans mīļotais dēls, klausiet viņu. Un tulīt apkārt pavokojušies, viņi nevienu vairs neredzēja kā vienīgi Jēzu. Un no kalna kāpjot viņš tiem stingri piekodināja, nevienam nestāstīt, ko redzējuši, kamēr cilvēka dēls nebūs augšām celies no mirušajiem. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Viena no manas bērnības aizraujošākajām atrakcijām bija eskalators veikalā Bērnu pasaule. Šķiet, tas bija viens no retajiem eskalatoriem Rīgā, katrā ziņā vienīgais, kur es zināju, un tas bija tik satraucoši, celties augšā pa slīdošajām kāpnēm no pirmā stāva uz otro un no otrā uz trešo. Tomēr tam visam bija arī kāds liels mīnus. Došanās pa eskalatoru uz otro stāvu nozīmēja atvadīties no pirmā. Visticamākais šajā veikala apmeklējumā uz visiem laikiem. Bet kas bija pirmajā stāvā? Kurš atcerās? Rotaļlietas. Tieši tā. Tur bija rotaļlietas. Tā patiešām bija paradīze bērniem. Rotaļlietas. Tas bija lielākais rotaļlietu stāvs Rīgā. Ja vēl tā jaunā mašīnīte bija nopirkta, tad jau ceļš uz otro un trešo stāvu tik skumīgs nebija. Taču, ja nebija dabūjis to, ko vēlējies, tad eskalators tevi veda projām no tavu vēlmju un sapņu piepildījuma pretī visādām neinteresantām drēbēm, skolas uzvalciņiem, sandalēm un jakām. Tu cēlies arvien augstāk un vēroja, kā izgais skatam abas rotaļa auto nodaļas, leļu nodaļa un vēl citas un re, tu jau piezemējies pie nīstajiem uzvalciņiem, sandalēm un zābakiem. No vienas pasaules nonāca citā pasaulē, citā realitātē, citā gaisotnē, turpat smaržoja citādāk. Tev pat nebija jāpiepūlis. Tu vienkārši stāvi un celies augšā vai slīd lejā. Jēzum ar Pēteri, Jēkabu un Jānu gan, lai piedzīvotu citu no ikdienas realitātes ļoti atšķirīgu pieredzi, bija jākāp pašiem. Taču paturēsim prātā eskalatoru. Tas šodienas pārdomās mums vēl. Noderēs. Bet nu pievērsīsimies notikumam kalnā, par kuru vēstīja šodienas evaņģēlija teksts, kas šai dienai īpaši paredzēts. Jēzus apskaidrošanas, jeb transfigurācijas notikums. Wikipēdija to dēvē par vienu no Jēzus brīnumiem. Akvīns Toms to ir dēvējis par lielāko Jēzus brīnumu. Stāsts par to, ko 3 Jēzus mācekļi redzēja un pieredzēja šī kalna, ir stāsts par Jēzus pārvēršanos, jo to arī nozīmē vārds transfigurācija, jeb metamorfoze. Tā bija Jēzus metamorfoze, pārvēršanās. Latviski gan tas ir piesardzīgi nosaukts par Jēzus apskaidrošanu, it kā visiem būtu skaidrs, ko tas nozīmē, taču pats teksts gan ir drosmīgs un saka, Jēzus tapa pārveidots. Tā kā pats notikums ir tik savāds, vismaz mūsdienu lasītājam,
tad īpaša vērība tam reti, kad ir tikusi pievērsta. Jo patiešām stāsts par to, ka Jēzus kaunā pārvēršās gan rizvai tā kā par baltu gaismu, un tie, kas ir diviem mirušiem cilvēkiem, drīzāk pieder ezotērikai vai kādām savdabīgām grāmatām, kas vēstīja par visādām pārpasaulīgām lietām, kurām ar mūsu realitāti ir maz saistība. Tomēr, manuprāt, šis notikums ir nepelnīti ierindots otrajā plānā. Jo tajā mēs sastopamies ar Jēzus dzīves svarīgāko garīgo pieredzi, ko Jēzus pirms tam ir apsolījis līdzdalīt arī dažiem saviem mācekļiem. Viņš tad runāja par Dieva valstības atnākšanu spēkā. Patiesi es jums saku, daži no tiem, kas šeit stāv, proti daži no mācekļiem, nāvi nebaudīs, pirms nebūs redzējuši Dieva valstību ar spēku atnākam. Un pēc sešām dienām tas notiek. Nevienu reizi, nec pirms, nec pēc, Jēzus nesniedz tik autentisku, spēkpilnu Dieva tagadnīgās klātbūtnes pieredzi, kā te šajā kalnā. Ja kāds vēlas redzēt Dieva valstības pieredzi, kas ir Dieva valstība visā savā spēkā un saturā, tad te tā ir. Jēzus ņēma dažus no saviem mācekļiem sev līdzi, kāp kalnā un to parādīja. Viņi paši gan to nepiedzīvoja tā kā Jēzus, taču atšķirībā no Izraēla tautas, kurai nebija pat ļauts kāpt kalnā un kaut ar acu kaktiņu redzēja to, ko savulaik redzēja Mozus, šoreiz Jēzus mācekļi ir kalnā. Viņi ir, kā šodien saka, iesaistītie vērotāji. Tāpēc Jēzus pārvēršanās kalnā, manuprāt, ir daudz, daudz svarīgāks, centrālāks un noteicošāks notikums, nekā līdz šim esam domājuši. Jo tajā kaut kas ļoti liels pagriežas. Tajā atklājas visa esence Jēzus dzīves darbam, Dieva valstības sludināšanai, rādīšanai, darīšanai, mācīšanai. Vēlāk, kad tika rakstīta jaunā derība, tās autoru redzesvokā, kā Jēzus dzīves galvenais notikums nonāca krustā sišana, Jēzus nāve. Tā kļuva par rīku, ar kura palīdzību skaidrot Jēzus dzīvi un saprast, kā un kāpēc tā beidzās tieši tā pie krusta. Apustuls Pāvils izmantoja vecās derības tempļa upurēšanas sistēmas tēvs, lai parādītu, ka Jēzus ir pēdējais un noslēdzošais upurs šajā sistēmā. Tomēr Jēzus dzīvē galvenais notikums bija viņa pārvēršanās pieredze kalnā. Un zīmīgi, ka šajā pārvēršanās notikumā tieši priekšā stāvošā Jēzus nāvu un augšām celšanās ir galvenais Jēzus sarunas temats ar saviem šiem diviem garīgajiem skolotājiem, šiem pavadoņiem, Mozu un Ēliju. Un šajā tik personiskajā un mistiskajā un intīmajā pieredzē Jēzus nedodas viens, tur kalnā viens pats, runāties ar Mozu un Ēliju, bet viņš ņem līdz savus trīs tuvākos fiziskos draugus, Pēteri, Jēkabu un Jāni. Un viņi vienīgie un pirmie redz Jēzu, kāds tas ir. Redz visu viņa garīgo fizisko būtību, ko vairs neapsvēp nekas, tā ir kļuvusi caurspīdīga, tā ir kļuvusi caurredzama. Viņi redz Jēzu tā, kā ik viens. Cits citu redzēs Dieva valstībā. Viņa drēbes tapa mirdzoši baltas, kā neviens balinātājs uz zemes nespēja balināt. Patiesībā ne jau Jēzus tika pārveidots, bet gan uz brīdi savu draugu priekšā viņš atklājās visā savā būtībā un godībā. Kas viņš ir? Kas ir viņa būtība? Un tas bija jāredz viņa draugiem ne tāpēc, ka Jēzus gribēja ļoti uzsvērt savu atšķirību un īpašo garīgo statusu, bet aiz notrādi, lai viņi redzētu to, kas ir katrā cilvēkā, kas ir jāredz katrā cilvēkā un kas ir katrā cilvēkā. Jo tad, kad cilvēki viens otru tā redz, tad Dieva valstība ir klāt. Viņi... Šie Jēzus mācekļi redzēja arī Jēzus garīgos draugus Mozu un Ēliju, sarunājoties ar viņu. Un atkal, ne tāpēc, ka bija īpaši izraudzīti,
noskatīties kādu neatkārtojamu un īpaši garīgu šovu, bet vai kā iesaistītie vērotāji redzētu to pieredzi, kas ir atvērta ikvienam cilvēkam, Dieva valstību, kas ir atvērta katram, kurai izraudzīti ir visi. Redzēt, kas notiek tad, kad cilvēki kļūst viens otram par fiziskiem un garīgiem draugiem. Jo Dieva valstības spēks un atnākšana ir cieši saistīta ar draudzību. Tikai tad, kad visi cilvēki cits citam kļūst par draugiem, Dieva valstība ir klāt. Pārsteidzoši, ka ļoti reti kāds vai šim ir nopietni mēģinājis saprast, kas tieši uz kauna notiek. Ir daudz runāts par to, ka Mozus te reprezentē bauslību, Ēliju, praviešus. Ir runāts par Dieva sacīto Jēzumu un ko tas teoloģiski nozīmē, par teltīm, kuras gribēja tur celt Pēters, Jēkabs un Jānis. Taču nav viegli atrast kādus, kuri runāt par pašu galveno, tā teikt par to zilonu istabā, par to, kas acis priekšā, proti, ka Jēzus šeit piedzīvo kādu ļoti neparastu, ja mēs šodien teiktu, mēs sacītu varbūt apziņas stāvoku, kurā esot viņš sarunājās ar divām jūdu reliģijā ļoti ārkārtīgi svarīgām personām, bet kuras taču ir mirušas simtiem gadu atpakaļ. Jēzus te kontaktējas ar mirušajiem, no kuriem viņam ir nepieciešams padoms, iedvesmi, garīga vadība, konsultācija, pastorāls saruna attiecībā uz to, ko darīt. Ko darīt ar tām konsekvencēm, kas ir radušās pēc tam, kad Jēzus ir vērsies pret sava laika vardarbīgajām, reliģiskajām, politiskajām un sabiedrības varas struktūrām. Tas ir brīdis, kur Jēzus dzīve kārtējo reizi pagriežas. Kaut kur nedaudz līdzīgi tam, kā tas notika tuksnesī 40 dienās, tuksnesī, kur viņš piedzīvoja kārdināšanas. Un acīm redzami, te Jēzus saņem no šīs sarunas to, ko ir vēlējies, no savas reliģiskās tradīcijas vilvajiem varoņiem, Mozu un Ēliju, kuri kalpo viņam kā tāda garīga padomdevēja un konsultanti. Mazliet ironiski, bet konsultēšanās ar mirušajiem nav īpaši populāra lieta mūsdienu tradicionālajā garīgumā. Tomēr, kā izskatās, Jēzus laikā tas ir akceptējami, arī viņš pats pret to neko neiebilst. Arī Mozus un Ēlija, vai arī piektā Mozus grāmatā, tas pats Mozus runā, ka lai starp jums neatrodas neviens, kas izsauc garus un ir mirušo iztaujātājs, jo kungam ir pretīgi viss, kas tā dar, tomēr šķiet, ka pēc savas nāves viņš domas ir nedaudz mainījis. Jo redziet, šī starp realitāšu vai starp pasauļu saruna beidzās nevis ar to, ka Dievs novēršas no Jēzus, kurš te sarunājas ar diviem mirušajiem, bet gan taisn otrādi. Viņš saka, šis ir mans mīļotais dēls, klausiet viņu. Pie tam tā ir vēsts nevis Jēzum, kurš to jau reiz ir piedzīvojis pēc kristībām Jordānā, bet Pēterim, Jēkabam un Jānim, kuriem Dievs saka, klau, Jēzus ir mans mīļotais, klausiet viņu. Viņš ir jūsu dievišķais skolotājs, padomdevējs, terapeits, pestītājs. Ieklausieties viņā. Sadzirdiet, ko viņš saka. Jēzus ceļš un Jēzus garīgums man ir mīļš. Viņa nostāja pret varas struktūrām, viņa nevardarbība, viņa garīgās pieredzes, viņa gatavība pieņemt krusta nāvi, mirstot kā krimināla noziedzniekam, un spēja palikt mīlestībā līdz galam, man ir ļoti mīļa. Viņa dzīves saturs, viņa dzīves veids, nevis tā meklēšana, kur ir labi, vai tur uzcelt kādas teltis, nevis kādas vietas atrašana, kur mums visiem ir ļoti labi, un viss kārtībā, un viss ir mierīgi, bet tā meklēšana, kas liek mums augt, mainīties, pārveidoties, tā Dievam mīļa. Tā meklēšana, kas liek mums izaugt laukā no visa tā, kas grib mūs apstādināt, iemidzināt, nobremzēt.
Kas no tā visa notiek? Kādas pārmaiņas un rezultāti rodās no šādas pieredzes, kuru pat grūti ir vienam racionālam cilvēkam vārdos izteikt? Kas rodas no tādas Dieva klātbūtnes pieredzes un garīgas draudzības un padomas sadzirdēšanas no saviem eņģeļiem un svētajiem un tām svētībām, kas nāk no iepriekšējām paudzēm? Kas rodas no šādas starp paudžu saskarsmes Jēzum ar Mozu un Eliju, to evaņģēlijs rāda uzreiz nekavējoties, ja pavasam uz priekšu. Jo, kad Jēzus ar saviem trim draugiem atgriezās pie pārējiem mācekļiem, viņi sastapa tos pārējos, nevis būvējot zelta vērsīti, kā gadījās Mozum, kad viņš nokāpa no Sīnē kalna, bet gan viņi sastapa mācekļus iesaistītus lielā strīdā ar lielu ļaužu pūvu un rakstu mācītājiem. Jo, kamēr Jēzus bija ar trim draugiem kalnā, mācekļi bija ķērušies pie lietas, pārliecībā, ka viņi ir gan lieli un pieredzējuši, un Jēzu atpakaļ nesagaidot, centušies izdziedināt vienu zēnu, kurš pēc visas priežot bija slims ar epilepsiju. Taču mācekļiem tas nebija izdevies. Viņiem nekas nebija sanācis. Tad Jēzus rūpīgi iztaujājis bērnu tēvu, tā teikt uzstādījis precīzi diagnozi, bērnu izdziedināja. Bet vakarā, kad mācekļi viņam vaicāja, kādēļ tad tas viņiem nebija izdevies, viņš atbildēja, ka šāda dziedināšana var notikt tikai kā vien caur lūkšanu. Varbūt šodien to sadzirdam kā norādījumu lūgt par šo zēnu stundām, nedēļām, mēnešiem ilgi. Tomēr, manuprāt, Jēzus saka ne to. Viņš norāda uz lūkšanu, ko bija pieredzējis nu pat uz kalna. Novēršanās no visas redzamās realitātes un Dieva klātbūtnes pieredze, saskarsme ar gara vai dvēseles draugiem izrādās rada dziedinošus rezultātus, ne tikai sev, bet arī cilvēkiem līdzās. Tuvojošais gavēņu laiks, kas sāksies ar pelnu dienu, šo trešdienu, ir labs iegansts, vai mēs apzināti meklēt un piedzīvot brīžus, kas līdzīgi tam, kas bija Jēzus dzīves svarīgākā garīgā pieredze. Šie brīži, protams, kādreiz rodas paši no sevis. Lasot kādu grāmatu, klausoties mūziku, esot dabā, mežā vai pie jūras, taču šādas dziedināšanu radošas pieredzes varam daudz biežāk piedzīvot speciāli organizētās norisēs, dievkalpojumā, meditācijā, klusumā, kādā īpašā reizē, seminārā vai kā. Jo mūsu ikdiena visbiežāk paiet tā kā Martai evaņģēlijas stāstā, darbojoties, rosoties, īstenojot sevi mūsu tajā apziņā, ar kuru mēs pamostamies un no kuras mēs atslādzamies, kad aiziem gulēt. Mūsu ikdiena paiet, tā teikt, cepjot, vārot un tīrot. Vai caur vīrišķu tēlu turnājot, skrūvējot skrūves un labojot un kaut ko krāsojot un ņemoties. Taču mēs varam no šīs apziņas novaisties zemāk vai pacelties augstāk tajā, ko dara Martas māsa Marija, kura sēž pie Jēzus kājām. Jo šī sēdēšana, šī apzinātā sēdēšana pie Jēzus kājām, līdzīgi kā tāds dziļš miegs, mūs atjauno, spēcina, dziedina un palīdz caur mums dziedinātiem kļūt arī citiem. Tie ir brīži, kuros mēs esam koncentrēti, pievērsušies, kaut kur iesaistījušies. Tas ir tas brīdis, ko mēs labi zinām, kad ir tā, ka tu neredzi un nejūti neko citu sev apkārt. Tu esi pilnībā iekšā, tu esi pilnībā pievērsies. Un tas nav tikai rezervēts kādiem īpašiem cilvēkiem vai kādām īpašām situācijām. Viens piemērs. Es zinu, ka kaut ko no tā ir piedzīvojuši daudzi, kuri ir gājuši cauri genogrammas semināriem. Iedziļinājušies savas dzimtas samazgojumos un svētībās, iekšēji sarunājušies, izlīguši, ko jaunu apjautuši un atklājuši. Kad nonākuši saskarsmē ar to realitāti, kas iet cauri paudzēm un laikiem,
Jo pēc tam, kad ir beidzies šajā seminārā darbs grupās, kur katram bijusi iespēja izstāstīt savu dzimtes un ģimenes sistēmas stāstu, seko stunda klusuma, kurā jāiet ir dabā un jāmeklē simbols savas dzimtes samazgojumiem un svētībām. Šī stunda, protams, nav tik dramatiska kā Jēzuma kalnā, bet tomēr iegremdējoties šajā meklēšanā, pilnībā pievēršoties šai stundai, šai klusuma stundai, tu vari piepeši savā dzimtā kādu sen mirušu cilvēku, atklāt kā savu eņģeli, kurš joprojām tevi svētī, kura dēļ varbūt tu esi tāds kāds esi, ka par spīti visiem samazgojumiem un likstām, tevi joprojām ir kāda svētība, kas iet līdz un nāk no kaut kurienes, par ko tu līdz šim nezināji. Un kad tu esi šajā iegremdēšanā, šajā plūsmā, šajā garā iegremdējies, tad tur sāk notikt lietas, kuras nekad nenotiks. Ja tu paliks sēžot pie galdiņa dzerot kafiju vai palīdzot virtuvē nomazgāt traukus, Un tad sako dievkalpojums, kurā tu šo simbolus noviec uz altāru, uztic Dievam, un tas ir vēl viens dziļāks pakāpiens. No pilnīgas pievēršanās un fokusēšanās uz savu dzimtes stāstu, tu tagad nonāc Dieva klātbūtnē. Šis ir tikai viens piemērs, ko stāstu tikai tāpēc, ka tas ir tuvāks man. Citiem būs citi piemēri, bet galvenais ir, ka Dieva valstībai nepieciešamās un svarīgās lietas nevar notikt mums tikai paliekot virspusē, ikdienas skrējienā. Tieši tā, jo, piemēram, viena no Dieva valstības zīmēm, Mesijas laikmeta zīmēm, ir izlīgums paaudžu starpā. Tieši ar šo zīmi beidzas vecās derības teksts. Darbs ar savu dzimtes stāstu ir viens no veidiem, kā mums izlīdzināties ar paudzēm pirms mums. Un tāpēc arī tas, ko mēs te daram draudzē un baznīcā, tas nekad nevar palikt tikai tajā Martas līmenī. Un ziniet, varbūt pat ir tā, ka tikai tad, kad Marta ir piedzīvojusi Mariju, viņa kļūst labāka Marta. Jo viņa zina, kas patiesībā ir Marija. Kas ir tas, ko viņa dara? Un tieši tas viņu padara par daudz labāku, par daudz, jā, efektīvāku Martu. Bez uzkāpšanas kalnā, bez šīs pieredzes, bez šādiem brīžiem, kas atnāk paši vai tiek kaut kā organizēti speciāli, mēs paliekam kā Jēzus mācekļi, kuri gribēja, centās, bet nespēja un nevarēja. Ticība ir ne tikai zināšanas, bet arī pieredzēšana, iekšēja pieredze. Un Jēzu mēs tik skaidri redzam, ne tikai to, ko viņš zina par Dievu, bet kā viņš to pieredz. Un kļūt par Jēzus mācekli nozīmē ne tikai ticēt kaut ko par viņu, bet arī kaut ko pieredzēt kopā ar viņu. Un Jēzus dzīvē mēs redzam daudzas viņu pārveidojošas pieredzes. Nu, piemēram, 12 gadu vecumā, kad Jēzus atstāja savus vecākus un vairākas dienas pavadīja laiku templī, vai tā īpašā garīgā pieredze kristībās Jordānā, vai 40 dienas tuksnesī cīnoties ar kārdinājumiem jeb izdzīvošanas modeļiem, piedzīvojot dvēseles tumšo nakti. Jēzum Dievs nebija kāds objekts, bet drīzāk gars, atmosfēra, plūsma, kurā iegremdēties, no kuras smelties spēku un ticība, ar kuru savienoties. Jo Jēzus Dievs ir nevis svētajā vietā templī un pat ne aiz mākoņiem, bet gan klātesošs cilvēkos, draudzībā, mīlestībā, ciešanās, priekā, katrā cilvēkā. Un tāpēc es sāku šodienas pārdomas atceroties eskalātoru no bērnības. Mūsu ikdienas dzīve bieži paiet tikai vienā stāvā. Tur ir daudz ko darīt. Daudz, kas mūs aizrauj, pievelk, iesaista. Taču šad un tad mēs uzdaramies kādai īpatnējai pieredzei, kādiem notikumiem, kādām norisēm, piedāvājumiem, kas vilina mūs doties augstāk. Jo mums pieder ne tikai dzīves pirmais stāvs. Arī kā cilvēki mēs attīstamies nevis no viena attīstības posma nākamajā,
pēkšņi nonākot kā liftā, bet pakāpeniski. Arī kā cilvēki, mūsu vecuma posma, mēs neuzbraucam no bērnības pusaudžu gados vai no pusaudžu gadiem jaunībā. Tas notiek pakāpeniski. Arī mūsu ticība aug un veidojas. Arī mūsu garīga izaugsme. Jo eskalators ir lēns. Kad tu celies augšā vai svīdi lejā, viss notiek lēnām. Pamazām. Tu no viena stāva nonāc ātrā, otrā. Tu vari skatīties lejā. Tu visu var redzēt piepieši no citas perspektīvas. Tava domāšana mainās. Tu piepieši redzi visu citādāk, nekā kamēr tu stāvēji uz grīdas. Tu raudzies arī, kas ir tā realitāte, kurā tu ienāc. Taču, vai tas notiktu, eskalators vispirms ir jāatrod. Jo eskalators parasti nav visur, kur esi tu, vai kur tu gribi, vai tas būtu. Tev līdz viņiem ir jāiziet. Tev uz tā ir jāuzkāpj. Ja notur līdzsvars, tad jāstāv un jāzina, kad tas beigsies, jo viņš arī beidzas vienā brīdī. Un tad tev ir jāspēr pirmais solis tajā jaunajā realitātē. Gavēņu laiks tradicionāli ir no kaut kā atturēšanās laiks. Tomēr padomāsim, cik gan daudz, kas mūsu dzīvēs būtu pavērsies citādāk, tādā labā nozīmē. Ja mēs kādos izšķirošos brīžos nebūtu atturējušies. Ka mēs nebūtu atturīgi iepretī savām izaugsmas iespējām, atturīgi izteikt savu viedokli, atturīgi iestāties par kādiem. Tāpēc mēģināsim arī neaturēties no uzkāpšanas uz eskalatoru, kas ved mūs augstāk. Marijas pieredzē, daudzu Jēzus mācekļu pieredzē, Jēzus pieredzē. Meklēsim, kur un kā mēs varam kaut ko no tā piedzīvot. Un atzīmēsim šīs pieredzes. Uzticēsimies tām, jo tās dara mums labu. Tās ir kā atspirdzinoša miega vai tikai iesnaušanās brīdis steidzīgās dienas vidū. Tās ir pieredzes, kurās pagriežas mūsu dzīves pretī Dieva valstībai. Tāpēc, lai no kā mēs atturētos, neatturēsimies kāpt, meklēt un augt. Jo mēs visi esam tikai vēl pirmajā stāvā, pie rotaļlietām. Jēzus ņem mūs līdzi, lai rādītu ko lielāku par rotaļlietām, ar ko spēlēties vai kauties smilšu kastē. Neatturēsimies tāpēc, sekot viņam. Amen.